Esiet mīļi, mīļi sveicināti pie vecā labā ratiņa. Hei, ratiņ, hei, vecais draugs, tu atkal esi klāt. Gadu tūkstošu cipariem mainoties, tālrāžu debesīs un skaņu aparātos jūs aicina lielie... Greizie. Vecie ratiņi. Millenniumā. Sapnis jūs sauc, sapnis sauc, ripo rati, ripo vecais draugs, darbs reizēm gan grūts, bet tomēr jauks. Hei, cauri pilsētai, hei, ripo vien, kā darba ritums raids, tik atri skrien. Vec Rīgas ielā dzirdu seno gadsimtu soļu. Soļi te klauc, ir staigājis ļaužu tik daudz. Soļu tik daudz, bet nedzirdu tavus. Hei, ripo rati, ripo vecais draugs, vecais draugs. Uz tevi manas tālās jaunības, sapnis jauks, pirmā mīla, pirmais kautrais glāsts, kautrais glāsts, nāk atmiņā tik līdz skan tavs stāsts. Paskaties, atver acis, vai tu ne, vai tu nesaskati maigā. Līdzās tev vielais lācis, klusino, klusino, pusdāmies staigā. Hei, ripo rati, ripo vecais draugs, vecais draugs. Uz tevi manas tālās jaunības, sapnis jauks. Sapnis jauks. Pirmā mīla, pirmais kautrais glāsts, kautrais glāsts. Nāk atmiņā tik līdz skan tavs stāsts. Jā, pirms gadu mīs mēs jau mēdzam pasapņot, kā kādreiz ir bijis. Un kā varētu būt, bet lielākoties tas ir un paliek tikai skaists sapnis. Tā jau ir ar tiem sapņiem. Tā vien šķiet, ka arī veci ratiņi un vecie ratiņi var būt ļoti, ļoti dažādi. Un palūkojoties apkārt, arī šķiet, ka vecerīgas brūģi visbiežāk tomēr ir klabinājuši vecie labie malkas ratiņi ar kurmja kungu inteliģento stūmēju spēku pie bagātajām kundzēm. Kungs, es aizmiešu. Kungs, es lēt aizmiešu. Saimnieki, saimnieki, es varu aizvest. Ev!
Jā, gribi, negribi. Kļūsti domīgs. Un arī cemīgs. Ir tikai debesīs. Par to, ka ziedi ābele tā kā jebkuši zied. Par to, ka laika rādītājs nevar atpakaļ iet. Par to, ka nepārāks tas, kurš aizgājīt. Bezgalīgas ir tikai debesīs. Raudājā māte, raudājā meita, raudājā mēnes debesīs. Raudājā māte, raudājā meita, dzīvē ir gara mūšīs. Raudājā māte, raudājā meita, raudājā mēnes debesīs. Par to, ka lietas tīrumā cauru vasaru līs, ka ziema gara ir, saules ceļš ir tikis. Par to, ka nepārnāks tas, kurš aizgājīs. Par to, ka bezgalīgas ir tikai debesīs. Raudājā māte, raudājā meita, raudājā meita, dzīvē ir gara mūšīrīs. Raudājā māte, raudājā meita, raudājā mēnes debesīs. Jā, tieši šī Raimonda Paula dziesma kļuva par noslēdzošās vecā ratiņa dziesmu aptaujas uzvarētāju. Tomēr atgriezīsimies pie sapņiem. Paradīzei, bet gribu ieaut līdz paradīzei, vēl kaut
un tālāk skrej. Tālāk skrej! No vienas krūts līdz otrai ej. Tālāk ej! Tik garš ir ceļš un tālāk skrej. Tālāk skrej! Balsu man solīji maz tomēr devi. Vai nav viena auga man, rai, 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 dā. Para, pa, parara, parara, para, pa, pararara. Para, pa, parara, parara. Kurš var izmērīt ceļu līdz paradīzē, bet līdz Betlēmei tas ir mērojams. Jautāsiet, kādēļ tad Jēzus ir piedzimis Betlēmē, ja viņa tēvs ir nācis no Nacaretes? Bet tajā laikā Romas ķeizars Augusts ir izdevis pavēli par tautas skaitīšanu. Un reģistrēties nu katram vajadzēja tajā vietā, no kuras nākusi viņa cilts. Bet tā kā namdars Jāzeps bija no Dāvida cilts, tad viņam un viņa ģimenei reģistrēties, protams, vajadzēja Betlēmē, Dāvida cilts pilsētā. Protams, ka Jāzepam līdzi devās arī Jēzus māte Marija uz grūtām kājām. Un tā nu viņiem vajadzēja tos 200 km no Nācaretes doties uz Betlēmi. Un tā nu arī piepildījās pareģojums, ka Mesija piedzims Betlēmē un nāks no Dāvida cilts. Tiesa, tagad daļa pētnieku uzskata, ka kļūda ieviesusies esot pašā gadu skaitīšanā, jo lūkojot dziļāk dokumentos no tiem laikiem, Romas ķeizara Augusta skaitīšanas dokumentiem, tas viss esot noticis 4 gadus agrāk. Tātad, ja patiešām tas ir tā, šobrīd mēs dzīvojam 2000. Gadā pēc Kristus dzimšanas un līdz jaunā gada 1000. Sākumam ir palicis mazāk par gadu. Silītes vietā tagad mird sudraba zvaigzne. Gluži kā Mateja evaņģēlijā teikts par austrumu gudrajiem. Kur ir jaundzimušais jūdu ķēniņš, jo mēs viņa zvaigzni redzējām austrumu zemē un atnācām viņu pielūgt. Ka viņš ir tās mājas,
tās mūsu mājas, kurās tev labi klājas. Bērniņš ir dzīvis, un ienaids ir rīvis, bērniņš ir atgādinājis, ka viņš ir tās mājas, tās mūsu mājas, kurās tev labi klājas, kurās tev labi klājas. Starp šīm 105 plāksnītēm dažādu pasaules tautu valodās nemaz nebija tik viegli atrast plāksnīti latviešu valodā. Un tāpēc mūsu prieks bija īpaši liels, ka latviešu tēvreizes variants atrodas tieši skaistākajā, mūsuprāt, skaistākajā šīs baznīcas dārza stūrītī. Un par šo plāksni šeit ir parūpējušies brīvās pasaules latvieši jau 10 gadus atpakaļ. Tieši pirms 1000 gadiem vecajā labajā Eiropā notika dīvainas lietas. Bagātie devīgi ēdināja nabagos, vīri atzinās sievām, sievas vīriem neusticībā un saņēma piedošanu. Cietumniekiem tika piedāvāts doties brīvībā, bet viņi to nevēlējās, jo visi gaidīja pastaro dienu, ko solīja 1000. Gads. Neviens nevēlējās degt elles ugunīs. Un tomēr 1000. Gads pienāca, bet nekas nemainījās. Un tad nu parādniekiem tika pieprasīti parādi, nabagie mēģināja izmukt, lai nebūtu jāatdod paputinātā bagāto manta, ģimenēs radās viens otrs skandāls, vārdu sakot, dzīve iegāja parastajās sliedēs. Tomēr maza mācība stunda savstarpējā cilvēku mīlestībā tomēr bija bijusi. Un tad nu jāvaicā, vai tiešām jānotiek kaut kam tik milzīgam, kā 1000 gadi ar pastaro tiesu, lai cilvēki savstarpēji sāktu ielūkoties viens otru, dvēselēs sāktu mēģināt saprast otru un kļūtu cilvēcīgi. Katrā ziņā ir pagājis vēl viens gadu tūkstotis un gribas ticēt, ka varbūt tas izdosies.
Jautājums ir tāds, vai patiešām cilvēks ir tāda būtne, kas ir spējīga uz patiesu tuvākā mīlestību tikai lielu nāves baiļu priekšā? Un šo jautājumu es uzdošu mūsu šī vakara viesim, Latvijas vēstures muzeja vienam no vadītājiem, Arnim Radiņam. Jā, kā tad ir? Vēsturi zina gan tāds gadījums, bet, protams, cilvēkiem ir raksturīgi kaut kādus skaitļus, kaut kādus notikumus mistificēt. Jā, un šis arī viens no gadījumiem, ja mēs paskatāmies visapkārt, kas šobrīd notiek, teiksim, ar šiem 2000 gadiem, tad mēs ļoti spilgti redzam, kāda ir cilvēka daba, teiksim, jā. Viena gaida pasaules galu, otra gaida, teiksim, lielu izpriecāšanos, trešie varbūt pārdomā, kas ir noticis iepriekšējos 1000 gados. Tā kā ir visdažādākās atbildes, kā cilvēki ir dažādi, tā arī ir, nav viens atbildes uz šo jautājumu. Avinu shalom alecha, avinu shalom lepia, avinu shalom shalom lepia. Is this Latvian television? Yes. Jeruzaleme ir pilsēta, kur šobrīd šajā mirklī, tāpat kā visos citos mirkļos, dzīvo vairākos gadsimtos vienlaicīgi, pat vairākos gadu tūkstošos vienlaicīgi. Patiešām, kristiešiem šis ir 2000. Vai tuvu tam gads kopš Jēzus dzimšanas. Bet islamieši gadus skaita pēc pravieša Muhameda dzimšanas, un šobrīd ir 1416. Gads. Savukārt jūdiem šogad ir 5756. Gads kopš pasaules radīšanas. Tālūk tas viss saplūst vienkopus šeit, Jeruzalemē. Jā, bet mūsu Latvijā dzīvojušos, protams, visvairāk interesē tieši tas, ka šajā zemē, kur mēs šodien dzīvojam, tieši šai vietā notika pirms 1000 gadiem. Nu, es varbūt gribētu sākt ar to, ka mums ir jānoskaidro, vai pirms 1000 gadiem viņi mācēja skaitīt gadus, tā kā mēs tagad skaitam, ja? Man uzreiz jāsarūktina, ka nē, acīm redzot nē, jo vispār šī te gadu skaitīšana, kad skaita kopš Krista dzimšanas ieviešās kaut kur, 6. Gadsimtā viņi sāk ieviest, un, teiksim, tad līdz ar kristietības izplatīšanos viņi izplatās arī visapkārt, ja? Ja mēs paskatāmies uz sevi tanī laikā ļoti tālā pagātnē, tad mēs vēl esam pagāni, mums apkārt ir valstis, kuras sāk pieņemt kristīgo ticību, varbūt mēs paskatīsimies uz Skandināviju, Dāņi pirmie, jā, pēc tam tur Norvēģi, Zviedri. Mēs bijām ar viņiem kontaktos un šādi cilvēki brauc šeit uz Latviju. Varbūt, ka kāds Latvijā bija dzirdējis, ka gadus skaita arī šādā veidā, bet katrā ziņā viņi negaidīja šo 1000 gadu, viņiem nebija tādas lielas nojautas, jā, ka tas ir tāds milzīgs notikums un kad ir pagājuši 1000 gadu. Un ja mēs vispār skatāmies uz šo lietu, tad tas ir viens no atskaites punktiem, kā cilvēki skaita savu pagātni. Ir arī citi atskaites punkti. Es skatos uz galdu un nespēju it kā pat aptvert, ir kaut kāda Britu muzejos un tur lielos muzejos ir kaut kas no cilvēka, no tiem laikiem ir pat eģiptiešu mūmijas ar tūkstošiem vairākiem gadu, kā arī Latvijā ir kaut kas, teiksim, roka, kuru varētu paspiest, teiksim, sveiks sens apsveic te 2. Gadu tūkstotī, lai gan tu vēl varbūt nesagaidīji pat pirmo. Jā, tā ir, protams, tā ir varbūt tāda latviešu mentalitāte zināmā mērā, ka mēs domājam sešā zemēs skaisti, ja? Tur ir kaut kas daudz vairāk cilvēku gudrāk un tā tālāk, bet arī Latvija, protams, ir ļoti brīnišķīga zeme, ja mēs runājam no arheoloģijas viedokļa. Ja? No citiem arī es teiktu. es šī gadījumā pārstāvu varbūt savu profesiju, bet neapšaubām mums ir ļoti bagāti arheoloģijas pieminekļi, ja? Mums ir ļoti bagātas kolekcijas muzejos, ja? Un ne tikai varbūt 1000 gadu vecs, bet arī 8 un 9000 gadu vecs priekšmeti. Šeit ir, vecāks ir grūtāk atrast, kur būtu cilvēka roka, teiksim, darbs, jā, un tātad šeit, šobrīd mums līdz ir viens no unikālākajiem priekšmetiem, varbūt, kas ir Latvijas vēstures muzeja kolekcijā. Tā ir šī te, kā mēs saucam, melnā roka, cilvēka, rokas paliekas, kas ir atrasts 1956. Gadā Rāznas ezera krastā, Andrupenis Škrabi ciemā. Un faktiski tātad šis tiešām ir šis, gribētos teikt, šis priekšmets, jā, kaut kā, zināmā mērā roka, jā, tātad šis varēja būt, teiksim, ap 1000 gadu vecs, varbūt mazliet jaunāks, varbūt mazliet vecāks, bet katrā ziņā šo 1000 gadu viņš ir piedzīvojis, jā, un faktiski tas ir ļoti interesanti, ka mēs viņu tagad šeit varam redzēt, jā, un viņš ir
pirmoreiz publiskots, varbūt tik lielā veidā, kā nu, televīzijas priekšā, teiksim, jā, jo mēs viņu nekad neesam ekspozīcijās izstādījuši. Mēs viņu nekad... Jā, bet es gribētu teikt, šī ir tā raidījuma nagla īstenībā, tā ir viss īstākā nagla. Jā, nu, mēs gaidījām šo raidījumu, bet, nē, protams, tā ir mazliet tāda, varbūt, lieta par to, ko izstādīt un ko neizstādīt. Jā, un, teiksim, muzeja līdzšanai, jā, teiksim, tāda politika vai nostāja ir bijusi pret viņu, zinām, pietāti. Ja? Un mēs neesam mēģinājuši no viņa iztaisīt tādu nu, šovu elementu. Ja? Kaut gan, protams, ir muzeja, kur izstāde, tur noziedzniek notristās rokas un tam līdzīgas lietas. Ja? Un varbūt arī mēs esam kļūdījušies, bet nu, viņi šeit ir tagad. Viņi tika atrast netīšām ja, rokot kartupeļu bedri. Laukā, kurā, nu, tā tad ir prozaiski. Jā, ļoti prozaiski, un tā ļoti bieži gadās, kad varbūt unikālākās lietas vai interesantākās lietas atrod nevis profesionāli arheologi, ja, bet atrod vienkārši cilvēki veicot kaut kādu zemes darbus netīšām un tā tālāk. Man tāda sajūta ir, kad mēs pēc vēl 1000 gadiem jau raksim, mēs atradīsim Coca-Colas pudeles, mēs atradīsim džinsu, teiksim, uzlīmes, kas visā pasaulē apmēram vienādas, ja. Mēs mazliet zaudējam ar šo globalizāciju, mēs zaudējam identitāti tādā lietā, ko var atrast arheologi. Mēs nevaram izrakst šīs domas, bet mēs varam atrast tās mantas, ja, pēc šīm lietām mēs spriežam, bet šīnī gadījumā, nu, Coca-Colas pudeles noteikti būs. Jā, un tā šī vakara lielajā, greizajā, vecajā ratiņā mūsu šī vakara bronzas nagla, proti, manuprāt, visunikālākais 1000 gadu vēstures liecinieks šeit Latvijas teritorijā, senvēstures roka, sena vīrieša roka, kas dzīvojas pirms 1000 gadiem. Rakoko. Lai nu paliek, es domāju, lai nu paliek angliski amerikanizētais stepsolis, būtu ļoti interesanti tā fifīgi pieķerties pūderēto gliemežnīcu izgudrotājiem un izplatītājiem frančiem. Piekrīt? O jā, franču mānija vai frankofīlija ir viena no pašām noturīgākajām slimībām pasaulē. Es pat gribētu teikt, ka pret to līdz šim nav izgudrot imunitātes vakcīnu, varētu sacīt pat vēl trakāk. Tā ir kā narkotika, jo tu saņem lielas devas frankomānijas, jo tev gribas arvien vairāk un vairāk. Un piemēram, nav tālu jāmeklē. Nu, paskatīsimies kaut vai tur Amerikā, zem Kalifornijas palmām, kameleonu rotaļās, viss sapņo tikai par tālu un skaisto un nesasniedzamo Parīzi. Vai lielās tautas, kādu mūziku viņas klausās, krievi un vācieši, piemēram, gadu desmitiem klausās Mireja Matjē un Žoda Sēnu. Nu, ko tad tik tālu? Varbūt, ka paņemsim Maķinī tuvāk, kā mums pašiem latviešiem ar to franciskumu. Kurvja kungs? Kurvja kungs? Dubois. Tas ir franču. Dubois. Kaka? Dubois. Klausoties frančus, es dzīpstu. Bet jūs? Es arī. Nu, visādi gadās ar tām smalkajām lietām.
Kaut gan nopietni runājot, manuprāt, pašlaik 2000. Gadu sagaidot, Rietumeiropas tautas, jāteic, domā par lielākajām pārmaiņām kopš nācijas pasludināšanas. Es gribētu pat teikt, tās ir lielākās pārmaiņas pēc Bastīlijas nojaukšanas pirms 200 gadiem. Un proti, pazudīs franču franks, pazudīs vācu marka, pazudīs spāņu peseta un vietā nāks viens vienīgs eiro. Jā, un tāpēc ir skaidrojoši bukle, un pat vecā spēle Monopols tiek spēlēta ar eiro. Ielūkošanās nākotnē, protams, ir ļoti nopietna lieta, un jāteic, ka Milēniuma gaidās visai zīmīga pirmizrāde piedzīvoja kāda franču filma Parīzē ar visai tādu tikpat zīmīgu nosaukumu Peut-être, varbūt. Filma stāsta par ielūkošanos nākotnē un vienlaicīgi arī par 2000. Gadu sagaidīšanu, tā kā to gatavojamies darīt mēs visi. Un tad lūk tāds pats varonis kā jūs vai es, atšķirībā no amerikāņu filmām, kur ir vajadzīgs īpašs tehnisks ierīces, ieiet brīnišķīgā franču tualetē un pēkšņi konstatē, ka no griestiem birst smiltis. Pakāpies uz labierīcībām, viņš ielūkojas bēniņos un redz, ka Parīze pēc gadiem 60-70 ir ieputināta Sahāras smiltājā, ieskaitot brīnišķīgo Eiffeltorni, gan rīzvai. Un sastop arī savus bērnus, mazbērnus, un konstatē, ka Parīze un Francija ir raiba. Melna, zeltena, ir arī kāds balts cilvēks arī. Taiskaitā viņu radinieku vidū. Bet izejot no šīs filmas pirmizrādes un braucot māju vai uz kādu citu vietu ar Parīzes metro, jākonstatē, ka kino nav nemaz tik tālu no reālās īstās dzīves. Pa Brodveju es klaiņoju, tur tavu smaidu meklēju, brauc auto, melodija skan, tas viss tev un man. Te Elzējā nāci, tu tev labrīt teicu, smaidīju, un tālāk abi kopā, ja aizgājām mēs. O, Elzējā, o, Elzējā. Vai saule spīd, lietas līst, rītā uz mānu snaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā. Tu teici man tev tikšanās, tai krodziņā, kur visi nāk, tur brīva vieta ģitārai un jaunībai. Kur ceļi mani aizvedīs, lai notiek tā, es došos līdz, un dziesmās deju pasaulē tik sagaidīts rīts. O, Elzējā, o, Elzējā. Vai saule spīd, lietas līst, rītā uz mānu snaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā, o, Elzējā, vai saule spīd, lietas līst, rītā uz mānu snaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā. Vēl vakar širpi bijām mēs, kam tagad sirdis piederēs, pa Elzējas laukiem dzied atmiņu vējš. Un vēlējums tev un man šī dziesmiņa, kas tagad skan, putnu balsis rītausmā par tikšanos dzied. O, Elzējā, o, Elzējā. Vai saule spīd, lietas līst, rītausmā pusnaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā, o, Elzējā. Vai saule spīd, lietas līst, rītā uz mānu pusnaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā, o, Elzējā, o, Elzējā. Saule spīd, lietas līst, rītā uz mānu pusnaktī, ir viss, ko vēlies ieraudzīt. Elzējā. Rīgu nereti dzirdēts devējiem par mazo Parīzi. Un tas neapšaubām ir domāts kā kompliments. Tomēr atļausiet man teikt, ka man šķiet, ka Rīga ir Rīga, Parīze ir Parīze, Prāga ir Prāga, Salacgrīva ir Salacgrīva, Asara ir Asara, katrā vietā savi jaukumi un savas sāpes, savas bēdas un savi skaistumi. Jā, un tomēr katrai pilsētā ir savs lepnums. Un jāteic, visu pēckara paaudžu rīdzinieku neizsapņotais sapnis sāk beidzot piepildīties. Proti tiek atkal atjaunots Melngalvju nams. Un tā nu piepildās aicinājums, kas iekalts Melngalvju namā, un tas skan, ja man kādreiz sagrūt būs, atkal mani celiet jūs. Jā.
Ojārs Spārītis, mākslas zinātnieks un nule nesen arī Melngalvju nama direktors. Redziet, kā tas dzīvē iet. Vēl dažus gadus atpakaļ mēs stāvējām šai vietā uz plikām dzelzbetona plāksnēm un sapņojām par to, ka Melngalvju namam kādreiz atkal jāatdzimst. Un nu tas ir piepildījies. Melngalvju nama miesa ir atkal radīta, bet kā būs ar dvēseles iepūšanu miesā? Jā, ja drīkst sacīt, varbūt es drusiņ kavētos atpakaļ pie miesas un gribētu sacīt tā, ka pēc 1941. Gada pēterdienas, kad nelaimīgi nodega Melngalvju nams un sekoja 1948. Gada pēterdiena, kad no šī nama palika vairs tikai pīšļi, pelni un akmeņu čupa, mēs šo namu esam atguvuši pirmkārt vēsturisko pagrabu veidā. Tā ir mūsu Pompeja, tā ir mūsu Herkulāna. Varētu teikt, ka viduslaikus mēs ieraudzīsim tur. Taču nama ideju loloja grupiņa entuziastu. Tie bija pirmo brīvvalsti pieredzējušie arhitekti, piemnekļa aizsardzības speciālisti. Un viņi atmodas gados tik tiešām reizē ar pirmās brīvvalsts neatkarības ideju cēla arī gaismā šo vīziju par Rīgas lepnumu, par izpostīto administratīvo centru, kuru kadreiz rotāja ne tikai Melngalvju nams, bet arī vesela rinda noliktavu tirgoņu māju, rācnams un, protams, Rolanda statuja. Un tad, kad 1996. Gadā tika likts pamatakmens, var teikt, kad atdzima skelets, sāka celties kauli, un, protams, ka tika vienlaikus domāts arī par dvēseli, par saturu un galu galā par miesu. Un šī miesa dzima no fragmentiem, kaut vai tādiem kā šis krēsla kopija, kājas kopija, kur oriģināls glabājas Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā, bet prasmīgu amatnieku atdarināts. Tas, protams, būs viena no zāles greznumlietām. Un, protams, šobrīd tā ir tikai viena mozaīkas zvaigznīte, kas pavisam drīz vienkārši veidos pilnu paleti, pilnu panno. Tādu, kā piemēram šie 17. Gadsimta Zviedrijas karaļa portreti. Šis ir viens stūrītis no Kārļa 12. Gleznas rāmja. Kur vēl pasaulē, izkaisīti plašā pasaulē, ir tie priekšmeti, kas kādreiz šiem Melngalvju namam bija radīti un kuros varbūt daļa no dvēseles ir palikusi. Bet šodien tie ir plašā pasaulē. Vai kādreiz izdosies arī tos atgūt? Tas ir mans sapnis. Katrā ziņā šī plašā pasaule ir bijušo Melngalvju, kuri 1939. Gadā izceļoja un viņu pēcteču rokās. Kāds no viņiem dzīvo Kanadā, kāds Beļģijā, vairāki Vācijā un viņi katru gadu novembrī vai decembrī satiekas Brēmenē, kur atrodas lielākā Melngalvju nama relikviju daļa. Sudraps, dažas arhivālijas un, protams, ka ģimenēs ir arī kādi dokumenti, kādas citas vēsturiskas senlietas. Un mans sapnis ir, protams, 2001. Gadā, kad būs Rīgas jubileja, kur Rīgas jubilejas simbols ir arī iemūžināts šajā kamīnā, mēs varētu apvienot šīs divas lielās pasaulē sadalītās vērtības pusītes. Tas ir Rīgas sudraba kolekcijas daļa un Vācijā esošo. Un tad parādīt to, kas ir bijis Rīgas lepnums un, var teikt, Melngalvju brālības, bagātības, spožums un tiešām lielākā materiālā vērtība. Garīgā vērtība, tā droši vien būs dzīve šajā namā. Un dzīvē ir jābūt šajā namā par prieku pilsoņiem, par prieku pilsētniekiem, par prieku turistiem un visiem, kas Latviju apmeklēs.
skanējusi mūzika ir pirmais skaņdarbs, kas šajā darba dunā atgādina par to īsto skaņu, acīm redzot, kam te būtu jāskan. Un Aina Kalnciem ir pirmā izpildītāja, kas spēlē atjaunotajā Melngalvu namā. Ieskaņoja šo zāli, varētu tā teikt, varbūt. Tas agrākais Melngalvu nams, kuru vairs nav kopš otrā pasaules kara, nu, ir tapis atjaunotais, jauns. Un toreizējais bija ļoti slavens ar savu akustiku. Kā skan jaunajā? Ko saka profesionāļi? Nu, es esmu sajūsmā par šo akustiku, bet taisnī domājot savu instrumentu, domājot klavesīnu. Jo akustika te ir tāda, kā varētu teikt, nu, līdzīga varbūt nedaudz doma katedrālei, vibrējoša, ja, reverberējoša, bet klavesīnam tas ir taisni labi. Varbūt, ka izmantojot gadījumu vēl kādu skaņdarbu, Aina būs ar mieru apsēsties, varbūt arī mums kādu pazīstamu skaņdarbu Aina ir ar mieru nospēlēt. Es nezinu, vai vecais ratiņš būtu piemērotākais klavesīnam, bet vai to ir iespējams nospēlēt? Nu, protams, ir iespējams, bet tādā, nu, tādā mīļā, tādā mīļā manīra, jā, jā, tādā mīļā variantā. Lūdzu. Un tā sāpnīs vieti pim, pim, pim. Līdzi saulē, kura zita kā pūkuns putnas pārs. Bezdēlīgā saizlido augstu tālumā. Ilgi draugs darbotās, sapņiem līdzi lēzīgu. Mūsu bezdēlīgā spēlētās. Ilgi draugs darbotās, sapņiem līdzi lēzīgu. Mūsu bezdēlīgā spēlētās. Es no tāliem zilgajām spārnu veda skrīja. Tā mums laime aizlidota kā brīnums. Vien, pim, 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 pim. Tā mums skumjas atlido un es nesaka nekā. Dienas spārniem šaucošiem es mūs tālumā. Ilgi draugs taļidotās, sapņiem līdzi lēzīdo. Mūsu bezdēlīgā spēlēkās. Ilgi draugs taļidotās, sapņiem līdzi lēzīdo, mūsu bezdēlīgā spēlēkās. Bezdēlīgā skrien, tālē brēm skrien, bezdēlīgā skrien, tālē brēm skrien, tālē brēm skrien, bezdēlīgā skrien, bezdēlīgā skrien, tālē brēm skrien, tālē brēm skrien, bezdēlīgā skrien. Kā sapņiņas un sapņīgi bija. Par tiem latviešiem, kas jūrā? Par tiem, kas malā, jo tie, kas jūrā, paši tiks galā. Un tagad no Daugaviņas pametīsim skatu uz citiem mūsu ūdeņiem. Uz vienīgo Latvijas salu Baltijas jūrā. Baleliņiem igaunīšiem salu ir 1500, mazliet pat vairāk. Mums viena vienīga, un tā pati mūsu senču pirms 115 gadiem pašu rokām uzbērta. Un tā ir Kolkas Bākas sala.
mani ventes krastā, gaidi mani man. Kauju ceši ir tāds bez gala, mūža ilgumā. Kauju ceši ir tāds bez gala, kauju ceši ir tāds bez gala, mūža ilgumā. Paei mars liet nostāk, netīrmā tavs vairs. Granātas vēlīrais jūstas, mirtnā vīstais laiks. Granātas vēlīrais jūstas, granātas vēlīrais jūstas, mirtnā vīstais laiks. Sarkan Baltijs, sarkan skarūs, pāri galvām plīt. Steidzis ir par brīvi kaujā, tāpēc mūžam dzīvs. Steidzis ir par brīvi kaujā, steidzis ir par brīvi kaujā, tāpēc mūžam dzīvs. Ziņā mums bālelīgus igaunīšus patiešām nenoķert, tad vienā ziņā Latvija ir priekšā. Un ar kaut ko priekšā taču mums jābūt, jo citādi tai ietikšanā Eiropas Savienībā mēs esam mazliet iepakaļ. Un proti, Latvijai ir lielāks pīļu skaits nekā bāleliņiem igaunīšiem. Jā, patiešām, pīlis mums ir daudz, nu, protams, ne jau tik daudz kā francūžiem ar viņu pāri par 40 tūkstošiem pīļu, un kur tad nu vēl karaļus ieskaitot. Un tomēr viens no lieliem Francijas pīļu priekšniekiem nesen ieradās Latvijā un aplūkoja vienu no vecākajām Latvijas pilīm, 700 gadus veco pīli Ventas krastā. Ko par šo pīli un tas jaunajām gaitām saka paši ventiņi, jo, piemēram, Rīgā salīdzinot par to pašu Melngalnam runājot, jo viena daļa kurna saka, ir jau labi, bet varbūt, ka to naudiņu vajadzēja kaut kur citur. Tā vai citādi, tas ir jautājums Ingrīdai Štrumfai, leģendārai ventspilniecei un vēsturniecei. Kā tad ir jums ventiņiem ar tām pilīm? Redziet, Melngalu namu Rīgā jūs cēlāt pilnīgi no jauna. Mēs savu pili esam sataupījuši no 13. Gadsimta. Un tur ir tā lielā atšķirība starp šitiem deviem. Protams. Protams. Bet, ja mēs runājam nopietni, tad šī Livonijas ordeņa pils Ventspilī ir viena no divām ordeņa pilīm Latvijā, kādas vispār ir saglabājušās vēl dzīves un vesels. Tā viena ir Rīgas. Un tā otra ir Ventspils, bet mūsējā ir vecāka. Viņa ir izmantota, tapusi daudz un dažādos veidos, tā skaitā no 19. Gadsimta sākuma šeit ir cietums. Un tad ir ļoti ilgs gads cietums, un no 1950. Gadu beigām te ir kazarmas, padomju armijas kazarmas. Un pēdējos 200 gadus šī pils ir caur visu šo savu izmantošanu pilnīgi izņemta no apgrozības. Šis vēja rādītājs ar Ventspils ģerboņa simboliem
Ir tikai pēdējos gadus, kopš ir tagad izremontēta un restaurēta pils fasādes viss un savesta pils kārtībā no ārpus. Tā ir dziļi simboliska lieta, šis vērādītājs ar šiem simboliem, jo vienmēr ir bijis otrādi, vienmēr ir bijis tā, ka šajā pilī ir mājojuši tie, kuri ir uzkundzējušies pilsētai. Vai tas bija ordeņu laikā, vai tas bija hercogu laikā, vai tas bija cara laikos, vai tas bija citos laikos. Tā tas ir bijis vienmēr. Un tagad ir tā, ka pilsēta savus simbolus ir uzlikusi pilī torņa galā. Un pils kalpo mums kā, pirmo reizi savu 700 gadu vēsturē kā kultūras iestāde. Vai Ventspilī, vai Ventaspilī, Ventas krastā te pie jūras, hercogs Jākabs ir bijis vai ir kādas ziņas? Jā, nu, ka viņš ir bijis, pa to nav šaubu, jo viņa laikā Ventspilī bija viņa kuģu būvētava. Tā bija mazliet augstāk pa Ventu, bet nav šaubu, ka viņš ir bijis šajā pilsētā, un es pilnīgi nemaz nešaubos, ka viņš arī ir bijis šajā pilī. Esot saglabājies no kurzemnieku laikiem, tā vismaz stāsta zinātāji. Profesors Edgars Andersons savās grāmatās. Jā, viņš un arī vecā ratiņa labs draugs Ilmārs Dzenis, kas ir pats bijis Tobago salā. Un ja runājam par latviešu celtnēm tur tālajā jaunajā pasaulē, tad droši vien vispazīstamākais vārds, ja vienīgi neskaita arhitektu Birkertu, kurš tagad jau tepat Daugavas krastā mēģina dabūt jauno bibliotekas ēku, tad vispazīstamākais vārds tur tālumā droši vien ir Eds Lieckalniņš. Edvards Lieckalniņš, kurš savai mīļotajai meitenei šeit tepat Vidzemē uzbūvējis pats ar savām rokām korāļu pili Floridā. Do anything.
Es darītu visu meitenei, kam 16. Es sniedzu sirdi, gredzenu, viņa atraidīja to, visu devis bija ko. Ak, mana mīļā, mīļā meitene, kam 16. Tā dzied Bilijs Aidols, jeb latviskāk sakot Bilis Elks, šis blondais amerikāņu roka metālietums triecienieks. Tik liriskas noskaņas šajā metālistā ir raisījusi patiesa leģenda par kādu latvieti. Pa ceļam uz Amerikas pašu dienvidu spici piestājam ceļa malā pie kāda objekta, kas iekļauts Amerikas vēsturisko objektu sarakstā. Par mīlestības spēku stāst arī kāda šeit pat Floridā akmenī kalta leģenda, kuras spārni domas nesuši uz Latviju. Šeit Homestedā, 50 km uz dienvidiem no Miami pilsētas, atrodas akmenī kalts muzejs, ko amerikāņi dēvē par Coral Castle, ko latviski varētu saukt par korāļu pili. To cēlis vidzemnieks no Stāmarienes Eduards Lieckalniņš. Un tas notika vēl miera laikos, pirms Pirmā pasaules kara, kad Eduards Lieckalniņš bildinājis kādu 16 gadus vecu meiteni, bet, diemžēl, pašā kāzu priekšvakarā ir saņēmis atraidījumu. Savā sāpēs viņš pārbraucis Atlantiju un daudzus gadus viens pats būvējis šo savas nepiepildītās laimas akmens pieminekli, līdz pat savai nāvei cerēdams, ka kādreiz tomēr to ieraudzīs arī viņa mīļotā. Skaistā pagalmā, ko aizsargā korāļu siena, ir korāļu mēbeles. Te korāļu klintī iekaltu bērnu istaba ar gultiņām un šūpuli, kas saukta par triju lāču alu. Lai jums būtu nojauta par to, ko Lieckalniņš viens pats bez palīgiem padarīja, minēsim dažu viņa darinājumu svaru. Piemēram, obelisks ir augstākais klints veidojums un sver veselas 28,5 tonnas. Teleskopa pīlārs sver 23 tonnas. Četrās klinšu sienās pēc lielpratēju vērtējuma ir iebūvēts apmēram 760 tonnu korāļu. Visas izlietotās klintis Lieckalniņš izraka no zemes, izveidoja un uzcēla lūži viens pats, nelietojot itin nekādas komplicētas mašīnas. Lielajās Ēģiptes piramīdās pats lielākais akmenis sver 16 tonnas, bet Lieckalniņš lietoja daudz, daudz smagākus akmeņus. Viņš izveidoja zviļņas, gultas, krēslus, galdus un strūplakas visvisāda veidu un lieluma, un kāds 3-tonnīgs galds ir izveidots kā Floridas karte, pat ar ūdens baseinu vidū, kas attēlo lielo Okeechobee ezeru. Šeit Floridā, tāpat kā Latvijas jūras piekrastē, nevar izbūvēt pagrabu, jo nav jārok nemaz diez cik tālu, līdz uzreiz parādās ūdens. Eduards Lieckalniņš, protams, savā dzīvē ir bijis īpatnis. Un tas redzams, lūk, šeit viņa korāļu torņa asketiskajā mītnē, kur ir tikai pieticīgai eksistencei nepieciešamais. Bijušais vidzemnieks savu dzīvi acīm redzam ir veltījis tikai savai dvēseliskajai idejai. Tomēr nedomājiet, ka šis latvietis ir bijis neizglītots fanātiķis. Viņš studējis kaut vai Ēģiptes piramīdu būvi. Kā Dante, Eduards Lieckalniņš gribēja ievest savu smējīgo vairīgo Beatriči paša veidotā pilī. Akmenī kaltais Mars un Saturns katrs sver 18 tonnas, bet mēnesis pa 23. Turpat blakus redzamais teleskops ir pavērsts pret ziemeļiem, kur meklē ziemeļu zvaigzni Latviju. Kā saule pati, man citas nav, pēc tavas mīlas ilgojas sirds. Laiks atristējis savs tevi tālēs, no manām skavām taisies tu, klāt brīdi šķirties, jau glāzmo rītī. Mūsu tuvums par svešumu.
aiz mākoņu kalniem slēp mēnesēju. Pat mūsu pēdas jau izjauc vējš. No mīlas paliek man tikai ēna, un it kā sapnis šķiet viņa nāc. Es klējot aiz, kā mīlā svešā, no manā sirdī tik tukšums vēs, lai atbrāž vēdi un bango viņi, un manu mīlu ar jūrai mēs, un manu mīlu ar jūrai mēs. Berlīne, Cīriche, Londona un arī daudzas citas pilsētas aiz dzels priekškara, vai kā krievu laikos teica, un ņih pie viņiem, tas viss tika filmēts šaurajās vecrīgas ielās, arī Štirlica plašā Berlīne. Nedomā, ies gadi, un tu sapratīsi, varbūt tas lido tā kā lodes deniņos. Ak mirkļiņš, ak mirkļiņš, ak mirkļiņš. Kaut kur dzirdēts, bet vai tas esi tu, tas ir cits jautājums. Čeka tagad strādā tā, ka tikai skaties. Ej kopā ar savējo un nonāc taisnas tabu ielasētā. Tagad liekas tā, ka Štirlica laiki un arī tie laiki būtu aizmirsušies. Aizmirsušies ir arī viduslaiki, kad lielu muti brūķējot varēja pazaudēt arī galvu. Ja nu vienīgi varbūt kāds āksts varēja atļauties lairāk un arī nevienmēr, arī tad varēja ko zaudēt. Šobrīd var runāt daudz, un tas arī tiek darīts, un nepar ko neatbildēt. Un šķiet aizmirsušies arī tie varoņi, kuri tajos laikos runāja, varbūt netik daudz kā dažslaps šodien, bet tomēr tas uzturēja cilvēku garu. Dziedāja šķietami vienkāršas dziesmiņas, kā Edgars Liepiņš, kā Ilmārs Dzenis, un neviens par to viņiem ordeņus, protams, nepiešķīra. Bet tas dīvainākais ir tas, ka šos ordeņus netaisās piešķirt arī šodien, lai gan šķiet, par tautas gara možumu tais drūmajos grūtajos laikos, viņi godam to būtu nopelnījuši. Ja ir vēl viena lieta. Tagadējos laikos es bieži dzirdu runājam par šo valsti, tā kā tādā atsvešinātā formā. It kā tā nebūtu runātāja paša dzimtā zeme.
tā vieta, kur viņš te dzīvo. Un tā jau ir ar jebko. Tā ir arī mūsu latviešu valodu. Ja mēs paši to nekopsim ikdienā, svētkos, tad šīs valodas nebūs. Un tad to neglābs neviens likums. Tad to neglābs runas ne no vienas tribīnes augstākas vai zemākas. Mūsu valoda jākop tepat ikdienā, darbā, radio, televīzijā. Jo ja tas tā nebūs, tad vai sevi par velti nebūs dedzinājuši daudzi, jo daudzi tādi cilvēki, kā piemēram mūsu Eģus, mūsu traģikomiķis Eģus Liepiņš. Šūpo mani, mamulīte, speciālā šūpulīte, lai es augu gracioda citu meitu kontekstām. Es redzēju ciema meita, estētiski strādājot, tam mamiņa mani tādu neaktīvu audzināja. Māti mani, mamulīte, reālam restoram, lai es gūstu profesiju, tad dzīvot pētiskāk. Meitas kopā sagājušas, par puišiem diskutē, būt jau viena tā teikusi, auzam baltas vilainīts. No pērnāji tautu meita, to vokam fenomens, rāšiem seja reformēta, puišu džinsi mugurām. Aise šāhi tautu meita, kā tu tāda eksistē, nesuproti, ko vislau, nehrušu kombinē. Heroiski stāvā tēl, savu spēku renovē, intensīvi trenējas, optimāli atpūšas. Mīli kaut vai minimāli, lai uz tevi cerējot, profit puru pielocīt. Ai, mani, valerīni, būti kādas prognozēt, šī problēma diskutāla, kā tau tievis reagēt. Pamēsat vīgā vīnu, harmoniju praktizēt, visu savus incidentus oficāji līdzvidēt. Šodien mani līgā vīņa, intensīvi intervēt, vai tā maha primārāji, vai es tāds kūsrokers. Balīni, balēlīni, drūmas manas emocijas. Mīlīmāli, tā jokoju, mīlīmāli, tevis jau. Kumamiņa, ja tev tīr, trīsreiz mani vieniņām. Man potenci uz puišiami, ne uz Vilnas ērkulīt. Deputātam privilēģija nav darbiņš obligāts, maksimāli ekipēt, objektīvi vegetēt. Vīra māte nelonisti, malu darbu kritizēt, ja pret mani pretenzijas radikāli mainīšos. Ja pret mani pretenzijas radikāli mainīšos. Eģu, mēs vecajā ratiņā šad un tad uzdodam arī pa tādam netaktiskam jautājumam, vai drīkst arī jums vien tādu? Lūdzu.
Edži, jūs jau bieži vien parādāties jaunu meiteņu sabiedrībā. Atceraties, jūs bijat kopā ar kādām 17 misēm. Un šodien atkal uz Ziņģu. Tikai divas. Jā, bet šodien uz Ziņģu festivāli ir... Brunete, otra blonda. Jā. Un jaunas, un abas jaunas. Nu, jaunas meitenes, jaunas sievietes, tas ir mans dzīves prieks, mans enerģijas devums un uzplūts un atplūts un tā tālāk. Bet šoreiz, paldies Dievam vai diemžēl, esmu atnācis kopā ar savu meitu Noru un pirmo reizi kaut kā uzstājāmies tādā dīvainā it kā duetā. Viņa arī sapņo kļūt par aktrisi, kas gan labāk saku strādā ar lopiņiem, pa smilteni, neāksties, nav ko tur spēlēties ar teātri. Un viņai līdzi draudzene Gaišmate, Renāte, nu, lai viņas atšķirtos vienu no otras un lai es nesajauktu, jo abas ir vienos gados un abas ir brīnišķīgas. Uz to laiku, kad nāks tuvāk Saeimas vēlēšanas uztaisīšu koncertu un parakstu savākšu. Galu galā 100 vai 200 parakstu savāk, tas tā kā ir štrunts un es balstīšos vismaz uz miljonu. Un uz kādas platformas? Un es domāju būt par Latvijas brīvvalsts karali. Jo karalim jau nav jābūt gudram, tikai labam. Un tad viss būs kārtībā. Upē naktī pīles kliedz, un tu arī neiemiedz. Kāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc? Varbūt, ka ir ņemts par daudz, varbūt, ka par maz ir ļauts, un varbūt par maz ir arī sāpēc. Izeju no mājām klus, zvaigznes spīd un dubļi dus, un var skaidri redzēt laimes naudu. Nekas, ak, tas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no malas izliekas, kā raudu. Tas nekas, ak, tas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no malas izliekas, kā raudu. Upē naktī pīles kliedz, un tu arī neiemiedz. Visur kaut kāds troksnis, klusums slapēts. Varbūt, ka ir ņemts par daudz, varbūt, ka par maz ir ļauts, un varbūt par maz ir arī sāpēts. Izeju no mājām klus, zvaigznes spīd un dubļi dus, un var skaidri redzēt laimes naudu. Tas nekas, ak, tas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no malas izliekas karaudu. Tas nekas, ak, tas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no malas izliekas, kā raudu. Upē naktī pīles kliedz, un tu arī neiemiedz, tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Pirms gadu mīs šie vārdi izklausās mazliet dīvaini, un tomēr tie ir ļoti trāpīgi, jo katrs mēs gadu mījā apdomājam, kā ir bijis un kā būs. Un Edžus, šis traģi komiskais aktieris, ir vienmēr mums uzdevis to jautājumu, vai tiešām aktieru mūši ir kā brīnišķa dziesma. Tā dziesma gada nogalē ir diezgan smaga mums, aktieriem un, es domāju, arī citiem māksliniekiem. Tagad viņa ir smaga. Tad, kad gads beidzās un pienāk janvārs, tad mēs varam teikt, jā, tā ir brīnišķa dziesma.
Jā, bet par visu mūžu kopumā runājot. Nav kādreiz bijusi tā doma, tie laiki ir tādi, varbūt darēt to profesiju mainīt. Daudz aktieri tā ir izdarījuši. Kas ir tie trakie, kas paliek? Jā, nu, principā tie, kas paliek, laikam ir tie, kas tā daudz dzied, un kam patiešām tās dziesmas tādas brīnišķīgas, tā kā mums ir. Bet, nu, kas attiecas vispār, tāpat kā dziesmas ir ļoti dažādu žanru, tāpat arī tā dzīve katru brīdi ir savādāk. Tad ir dikti lustīgi, tad atkal mazāk lustīgi, bet gal galā mūzika ir brīnišķīga lieta. Tātad tas mūžs tomēr ir brīnišķīgs, kā brīnišķa dziesma, jo jebkura dziesma, jebkura mūzika ir brīnišķīga. Dace pieder pie to aktieru tipa, kas kadrā ir tik dzirkstoša uz skatuves, viņa ir tik priecīga, bet laikam tā dzīve nemaz nav tā kā rožu lauks, kā tai dziesmā dzied, jo Dacīta ikdienā, tad, kad darbā nav jādzirkstī, ir ļoti domīga, ļoti nopietna sieviete, un es gribētu teikt ar tādu dziļu dvēseli. Es gribētu piebiedroties Edžumu. Attiecībā par aktieru mūžu, jo katra dziesma ir tikai dziesma, un cilvēki nevienmēr novērtē, kā rodās šāda dziesma, kas tajā dziesmā ir iekšā, cik daudz viņi ir maksājis tam komponistam cilvēkam, ja, kas viņi ir radījis. Viņi nodzied, pasmējās, papriecājās, paskumst un aiziet. Ja. Bieži vien aktieru mūžs, vismaz aktrises sievietes mūžs ļoti bieži ir. Kaut kas tāds līdzīgs. Un vai aktierim vienmēr pēc izrādes nospēlēšanas, kad viņš noņem grimu, vienmēr ap sirdi ir tā, it kā kaut kas no viņa būtu pazudis, kaut kas atņemts un kaut kas atstāts tur uz skatuves. Vai ir tāda sajūta? Nē, man tā nav. Nav. Kaut Nē. Kas ir nācis klāt? Jā, jā, jā. Jā. Rozes sen jau ir novītušas. Tuvojas Ziemassvētki. Sāk smaržot eglītes. Un tad Ziemassvētkos mums gribas no visa kāpa druskai. Mūziķi laikam to sauc par kompilāciju. Un Valdis Zilvers ir nu, tāds īpašs kompilācijas meistars. Kad ir jāsaliek divas pretišķīgas, muzikāli pretišķīgas dziesmas, ko dara komponists? Jāsaliek kopā, vienā papūrijā. Tas ir grūts jautājums, jo principā mūzika rodās, rodās no Dieva, no kaut kur no debesīm, no kaut kādām tādām enerģijām. Un tas, kas sev ir radīts, ja tajās lietās ir enerģija, tad kaut kur tās enerģijas saplūst kopā un atrod to saskarsmes punktu, tad principā var atrast kaut ko kopīgu starp visdažādāko mūziku, visdažādākām dziesmām. Nu, jābūt, kas saka, labai ožai. Rozes, tikai īsu brīdis ir. Mīla, mīla, pasmaida un projām iet. Rozes, rozes, tikai īsu brīdis ir. Mīla, mīla, pasmaida un projām iet. Paklau čalī, dejosim, dejosim šonakt. Nāc pie manis, tuvāk nāc un zini, kas būs pēc tam. Paklau čalī, dejosim, dejosim šonakt. Nāc pie manis, tuvāk nāc un zini, kas būs pēc tam. Es gribu vienu, tikai vienu, lai bites piederētu man. Tikai vienu, lai bites piederētu man. Puķe apvies ar stabu, tā gralala. Meita dabū vīru labu, tā gralala. Citādi tas nav un nebūs, veca mīlestība nebūs, veca mīlestība nebūs, tā gralala. Es tādu un aiziet palumā, es tādu un aiziet palumā. Nāc pie manis tuvāk, nāc un zini, kas būs pēc tam. Atklaučalī, dejosim,
dejosim šonakt. Nāc pie manis, tuvāk nāc un zinas būs pēc tam. Es zinu šie vārdi, tev nenāk no sirds, jo redzu, ka apsīs tev viltībā mirds. Es zinu šie vārdi, tev nenāk no sirds, jo redzu, ka apsīs tev viltībā mirds. Es to kausu, es to kausu, es to kausu, jā, es to kausu. Nu, vēc vēl. O, mums daudz naudas būs. Tas būs daudz, jā. Tas tā vēl lakanāks. Tas ir tā kā Sibelius piemineklis. Tas ir... O. Papa pagriez vēl kaut kā. Tas būs greizā ratiņa kosmiskais kuģis. Tā. Noķūks tev vien. Nu, ņem ārā. Man ir pēc principa labāk mazas laimīgas, bet daudz. Jā, reku kāds. Tas ir ļoti interesanti. Nē, nu te ir divi varianti. Vai nu tas man ir vokālās studijas jaunais modelis. Ar visu mikrofonu. Jaunais projekts, jā. Vai nu tas pierāda? Šitas pierāda, ka visi priekšā vēl. Pasaules mežģiņu tornis Eifels, brīnišķīgais Eifels, skaita milēniuma mazo atlikumu. Daudz jau vairs nav palicis. Un tā kā salavecīši ir uz izķeršanu, bet sniegbaltīši jau mums, protams, vairs nav, tad jāiztiek ar to, kas ir. Jā, uzliksim, pieņemsim, ka tā ir burvi cepura. Hūte, jā. Un tagad es varu runāt visu, kas man ienāk prātā, jo man nevar tiesāt, kā viduslaikos āksts runā visu, kas tam ir uz mēles, vai gan rīz to. Bet tomēr mūsu galvenā vēlme ir atstāt to visu, kas šeit šodien ir bijis, nākošajam gadu tūkstotim. Gan, teiksim, magnētiskā ierakstā to var izdarīt, gan jaunākās tehnoloģijās ciparos. Un tā, lai viņi vienmēr viss atcerētos, un es ceru arī jūs par to, cik šeit bija brīnišķīgi, un ja mēs tā sanākam draudzīgi kopā, būs vēl brīnišķīgāk. Varbūt, ka... Un tā vecajā ratiņā skan greizais ratiņš. Lielie greizie vecie rati, ņi! Ārā. Es atdiešu to mazumiņu. Tā ir naudiņa. Naudiņas daudz. Tas jau tas labums, ka jūs ej arī bija. Tagad skatīsimies pret tēnu. Nu, zini, man liekas, ir skaidrs, kas tas ir. Tas ir ratiņš, tas ir vērpjamais ratiņš. Rekurlīnu kodaļa augšā. Tas ir lielais, greizais, vecais ratiņš. Thank you.
Un tā, dārgie draugi, līdz milēniumam, jeb latviskāk sakot līdz tūkstošgadas ciparu mijai, ir atlicis pavisam īsiņš laika sprīdis. Un tāpēc es vēlu jums ticēt, cerēt un galvenais darīt. To es vēlu sev, jums un mums visiem kopā. Un lūdzu atcerieties, ka gadu tūkstotim pirmais cipars mainās tikai vienreiz tūkstošu gados. Tātad, kā jau Viola teica, pēc pāris nedēļām. Jo kas zina, cik no mums sagaidīs nākošo gadu tūkstošu mīļu? Paši atceraties, redzējāt, no iepriekšējās palikusi mums Latvijā tikai viena roka un tā pati melna. Droši vien būtu labāk atcerēties latviešu sakāmo roka roku mazgā abas baltas. Lai jums spēks pasmaidīt! Nodzīs savā kara lāzma, nāk nakts, nāk nakts. Sniedziet jūs meitēne rozes, rozes, ko matos tais prāvs. Nodzīs savā kara lāzma, sniedz man roku, draugs līdzināts. Šķiroties sniedz man roku, draugs līdzināts. Uznāktī mēnes un zvaigznes, uznāktī vējus nav. Uznāktī sarkanas rozes, meitēne motos jūs brauž. Uznāktī mēnesis un zvaigznes, uznāktī vēlis nauž. Uznāktī sarkanas rozes, meitēne motos jūs brauž. Sarkanas rozes, meitēne matos uzbrauž. Austrumi deg un kvēlo, meitēne nenāk vēl miegs. Matos te sarkazes, rokā baltas kā sniegs. Sa vakara lāzma, nāk nakts, nāk nakts. Šķiroties niec man roku, draugs līdzināts. Šķiroties niec man roku,